Sveiki, te Jūlija Puķe! Tātad šīs dienas video būs lasīt komentārus, jo jūs man esat pēdējā laikā bijuši ļoti saportojuši mani, un nu varbūt daži nebija. Un paga, kā jums patīk mans jaunais intro? Oh my god, vai tā, ka viņš nav tik skaists vai ne? Bet jā, citu neko nevarētu piebilst, tāpēc uz priekšu. Tātad, ja kas esmu mazliet apslimusi, tāpēc, ja es krekšķu, tad tas ir tikai tāpēc. Man garšo ēst, nav fakts, lol, puse no taviem faktiem neskaitās kā fakti. Tiešām? Tad tu gribi teikt, ka man negaršo ēst cilvēki, ok? Fakti ir tiešām fakti par jums, ok? Tas cilvēks nepazīst mani, ja? Viņš nevar teikt, ka tas nav mans fakts, ka tā nav patiesība. Bet tā ir. Tāpēc šitiem heiteriem. Tā heiteri. Man ir slimība. Tu esi tik smieklīga, man nepārāk tas patīk. Es atvainojos. Kā es tevi neiepriecināju ar savām smieklīgajām jokiem, ko es tajā video, kad es raudāju, vispār tev neiedevu. Ja tev tas nepārāk patīk, tad ej prom, bet cik es saprotu, tu esi subskraibojusi, tāpēc beidz taisīt savus smirdīgos video. Laikam tava māja smird, tad, kad tu ieslēdz YouTube uz manu kanālu, jo mani video nedod tev smirdēšanu, ja? Jo telefons nevar smirdēt. Varbūt īstenībā var. Varbūt tu dzīvo tādā mājā, kur saprotīs tev telefons smird, un tad tu pie katra video komentē, beidz taisīt savus smirdīgos video. Es tev nevaru palīdzēt. Tu tēlo baigi kruto. Es netēloju. Es vienkārši esmu krūta. Kur tu dzīvo? Latvijā. Ja tas nav obvious. Psiha, man ir žēl tā, tava miesa sarga. Senksju psihai ir tchatkju. Pirmkārt sāksim ar to, ka latviešu valodā nesaka tchatkju. Arī angļu, cik es esmu pārliecināta. Ja kāds es esmu latvieti, tāpēc es vienkārši tev pasaku, tu vari runāt ar manīm latviski, nevis tātkju. Okay. Tev pašai nav kaut kā kauns? Ko? Tu tikko man pateici. Nu, es izrunāju, jā, bet ko tu to raksti? Labāk iemācieties latviešu valodu vai angļu valodu, vai es nezinu, kādā valodā jūs tur runājat. Lūdzu, uzrakstiet pareizi teiku. Ja jūs vēlaties man heito tik ļoti. Cilvēki paliek stulbāki un stulbāki. Man ņemot vērā, ka tu esi dažus gadus jaunāks par mani. Nu, es spriežu pēc tā, kā tu raksti, vai ne? Jā, cilvēki paliek stulbāki un stulbāki paudzē augot un augot un augot. Kas notiks nākamajā gadsimtā? Es tevi izskatos pēc pareģes, pareģotājas. Es tevi varu tagad iet pa pasauli un bļēns pareģot visu, kas notiks nākamajā gadsimtā. Lūdzu, neuzdodiet man šādus grūts jautājumus. Es taču nezinu, nu? Nebūtu pateikusi, ka filmē WC sākumā, domāju, ka filmē virtuvē. Kurā virtuvē ir pots? Tu esi tik forša un jautra. Paldies, bet es zināju jau to sen, kad es piedzimu, man bija tāds, es esmu forša un jautra. Magad, tev kalne nav tādas video taisīt, manuprāt, tu pārspielē, tas nav heits. To var saprast tikai no melnā humora. Melnā humora. Tāpēc tev labāk piestāvētu būt jauka, nevis tādai muļķei. Es neesmu muļķe. Es personīgi jūtos ļoti laba pret saviem paniem, jo man tādi ir daudz. Un es nesaprotu, tad tas ir heits vai nav, jo tu uzraksti, ka tas nav heits, bet tu raksti heitu komentāru. Ko Zariņš nopietni? Ak, dievs, nu. Labi, es varbūt nedaboju tik neforšas dāvanas kā tu. Bet jā, tas ir mēram viss šajā video. Neaizmirst nospiest laiku, kā arī subscribe, komentē apakšā video idejas, jo man nav ideju.